Atgriežamies sporta studijā, un mums ciemos ir nevien raidījuma viesis, bet arī smagākā trofeja Latvijas hokejā, Latvijas sportā. Es nebaidos šī vārdu, un es domāju, viņi varētu pacīkstēties arī par pasaules rekordu titulu. Kaut kā studijā viņi iekšā ir tikusi, bet pats ar savām kājām studijā ir iekļuvis Maksims Širokovs. Vakar. Labvakar, Maksim. Vakar bija. Nu, pastāsti ir nepilna nedēļa pagājuši. Pagājuši otrdien izcīnījāt Latvijas čempionu kausu. Šīs nepilnās nedēļas laikā, ko tas ir piedzīvojis? Noteikti tādu klasisku čempionu ballīti, kādas ir tādas nav bijušas, ja, ka vadā kausu ballītēm līdzi. Buktas to nevar atļauties šobrīd. Buktas varbūt dažas ir, bet šobrīd jā, tā svinēšana, cik viņi ir iespējami, jā, tur varbūt nedaudz pēc spēles kaut kur un komandas savā tajā iekšēnē mēs nosinējām, cik varējām. Mēģinājām piepildīt šo milzīgo kausu. Ar garšīgu dzērienu, un tas principā arī bija viss. Tagad mēs nododam tā pa mazākiem, pa ģimenēm un pa spēlētājiem. Viņš iziet tagad cauri katram, lai viņš būtu tā kā bildēm. Cikos trešdienas rītā gaismu izslēdz piņķos? Grūti teikt, bet teiksim tā, visi bija jau diezgan pēc tās spēles diezgan noguruši puiši. Ja, dažiem pat nebija vairāk tās emocijas uz to brīdi svinēt, ja, jo visas emocijas tika atstātas uz ledus. Un daži pat sēdēja un nevarēja pat vairāk pasmaidīt. Ja, viss bija atstāts, teiksim tā. Šī sezona hokeja līga Olimp klubam, nu, kā tā izvērtās vispār? Zinot, ka ne visi jūs esat pilnīgi profesionāļi, kā to visu bija savienot? Ir kaut kāds vienā vārdā, vienā teikumā ietērbt? Vienā teikumā es nedomāju, ka vispār to visu var aprakstīt, ja? Bet sāksim arī pagājušo sezonu ar to, kad mēs to kausu tā gribējām, tā cerējām un netikām līdz tam play-offam. Okay, un tagad sezonas sākumā atkal bija visādas grūtības, gan finansiālās, gan arī komandas komplektēšanā, un nebija skaidrs, tad to pandēmija vai būs vai nebūs, un teiksim tā, līdz pēdējiem brīdiem mēs tur paši trenējāmies, vācāmies kopā arī sākumā arī bez trenera, jā, Jurijs Agurekins bija veselības problēma dēļ, bija Daugavpilī, nevarēja tikt, jā, un Ciprus vēl nebija parādījies mūsu tajā komandā, jo tas līgums ar Vēnu 2000, kur mums daudz palīdzēja šogad, tika parakstīts tikai pirms pašas sezonas, teiksim, un tas līgums arī ietver to, ka mēs gribējām, lai ne tikai Rolims, bet lai arī jauniešu komanda ir zem mums. Ja mēs parakstījām to vienošanos, kad jaunākus spēlētājus mēs varam pacelt augšā tā kā uz virslīgas spēlēm no Jahla komandas Vēnu 2000. Tas arī kaut kur varbūt sanāca sākumā, bet principā beigās ar tiem liegumiem visiem tas līdz galam nenostrādāja tā, kā mēs to gribējām, ja, piesaistīt jauniešus. Bet nu, dažus piesaistījām. Klau, regulārajā turnīrā zaudējāt 5 no 6 spēlēm tieši pret Zemgali. Ciprus jau teica, ka vispār nevajag salīdzināt. Un es saprotu, ka regulārā sezona jums bija tāda hokeja uzspēlēšana, ja? Un play-offs, nu, tad mēs parādījām, kas ir hokejs un dzīvojām kā hokejisti. Jā, nedaudz iemidzinājām Jelgavu sezonas gaitā, bet, protams, kad visu regulāro čempionātu nevar noturēties, ja, tajā vienā līmenī fokusa ziņā, ja, un mēs zinām, ka mums daudzi ir treneri un daudz spēlētāji strādā, dara kaut ko vēl paralēli, un kad tu atskrien uz spēli, ja, vakarā pēc darba dienas varbūt kādam grūts, varbūt kādam tur piepildīts pilnīgi, ja, tu nevari varbūt atdoties tik daudz tajā spēlē. Bet tieši uz play-offiem mēs piegājām tajā lietē nedaudz nopietnāk, un arī visa tā diena, spēles diena konkrētā mums bija brīva, ja mēs pareizi gulējām, pareizi atpūtāmies, pareizā laikā ēdām un pareizos ēdienus. Daudz dienu atvaļinājums, ja? Teiksim tā, uz divām nedēļām, jā. Kā tu to Latvijas čempionātā puzli varētu noraksturot komandu ziņā un darba profesionalitātes ziņā? Kāds tavs varētu būt tas rangs, kur visvairāk čaļi ir tie, nu, kuri tiešām, kuru pamatnodarbošanās ir hokejs, un tad, kuriem kā tev, nu, tu arī strādā kā treneris, un tā ir pamatnodarbošanās, bet tomēr tā spēlēšana jau tā kā ir tajā otrā fāzē sava prieka pēc. Kāds ir tas raksturs? Es domāju, kad, teiksim, profesionalitātes ziņā un vairāk tajā treniņu sakārtotības un tādā Zemgalē es uzskatu, kad vispareizāk piegāja tai lietai. Ja? Viņiem bija arī vasarā sagatavošanās posms, kas mums principā vispār nebija kā tāds. Un arī pilnvērtīgi ikdienas treniņi, arī ietverot trenažieru zāli un tā tālāk. Ja? Mēs... Regulārais turnīrs bija nu, objektīva situācija. Protams. Viņi labāk darbojās, viņi vairāk ieguldīja to darbu, un tas darbs arī viņiem atalgojās, ja? Ar to, ka viņi bija pirmie. Liepāja, protams, jo viņiem tur ir arī tā
Tas viss pasākums ir visu uz vietas, tur viņiem ledus vienmēr pieejams, kad viņiem vajag, ja? Viņiem nav jāskrēt, kā mums, piemēram, ja Piņķos nav ledus, mums ir jāmeklē kaut kāda arēna, kur mums nospēlē to mājas spēli, ja? Kā mēs tur skrēdījām reizēm Kurbadā, nospēlējām kādu mājas spēli vai vēl dažās vietās. Un līdz ar to, protams, Rīga jaunieši maleči, viņi gatavojās, viņi arī parādīja to, kad viņi strādā un profesionāli trenējās un arī viņiem pat bija grūta situācija, kad viņi nevarēja trenēties kaut kādu brīdi, bet beigās viņi tāpat parādīja, ka viņi iekodās, viņi arī mūs atspēlēja, viņi atspēlēja Liepāju, viņi atspēlēja arī to pašu Mogo. Bet ir divi džeki, kas paņēma atvaļinājumu noscīt no kontinentālās hokeja līgas. Miķels Rēliks, Gins Meija. Kopš viņi pievienojās komandai, tu jūti kaut kādu citu attieksmi ienāk? Vai tomēr viņi bija bišķiņi ar tādu, nu tagad jā, Latvijā uzspēlēsim spēlēšanas pēc? Teiksim tā, bija vēl Pavlos Vitālijas tādu īsu brīdi pie mums, un es teikšu, runājot par Gintu, viņš atnāca, viņš pilnīgi simtprocentīgi profesionāli piegaitēja lietai un vienmēr atdevās spēlēja uz pilnu. Par Pavlovu ir tieši tas pats variants, ja, un mums arī tā komanda ir domāt tam, lai cilvēki, kuri varbūt nevar aizbraukt hokejisti, uzreiz no sezonas sākuma kaut kur tikt ārzemēs. Mēs dodam to iespēju viņiem tā kā ieskrieties pie mums, ja, un neviens viņus nekad netur, tā kā nelaižot aizbraukt kaut kur ārzemēs. Ja. Runājot par Miķeli tieši, mēs ar viņu sazvanījāmies un tad arī satikāmies. Viņš pats palūdza iedot viņam divas nedēļas, lai viņš reāli atgūtu savu formu, ja, un viņš teica, ka es nenākšu te tā kā uz pus slodzīt, es iešu uz pilnu klapi un es gribu pilnīgi atdoties komandai un sasniegt to mērķi kopā, ja, un tikai pēc divām nedēļām viņš tikai pilnīgi pievienojās komandai un tas arī bija redzams laukumā, ka viņš pilnīgi cepurnos. Nu jā, galgalā atzīts jā par vērtīgāko spēlētāju, bet man interesē, vai jums bija ar kādu jāpacīnās par iespēju dabūt Miķeli? Bija, protams, kad Miķeli gribēja dažas komandas vēl no mūsu čempionāta, bet nezinu, tas jāprast droši vien viņiem, kāpēc viņš izvēlējās mūsu hokeja klubu, un par to arī viņiem paldies, un es domāju, ka viņš to nenožāla. Ar āmuru viņš ir dabūjis? Ar āmuru viņš ir sītis, viņš ir sītis ar āmuru, jā. Pastāst, bet, jā, par to āmuru tā tradīcija, kāpēc āmurs ģērtuvē? To mēs kaut kā izdomājām vienā brīdī, kad ir pēc katras spēles, tomēr labākajiem ir tas jāatzīmē kaut kur, jā, un es domāju, ka tas sitiens ar to āmuru iedzīšanu, tā ripa tajā dēlī, ja, kas tajā dēlī astoņas bija vietas ripām, astoņām uzvarām. Tātad pēc katras spēles labākais spēlētājs iedzina to ripu dēlī un rakstīja, kā saka, rezultātu, un tas arī dēls braukāja mums visur līdzi, ja. Nu, es domāju, ka tas tāds interesants bija moments. Jā, jo mēs saskatījām vienā bildē septiņas, tāpēc skaidrs, tur vienkārši nebija bilde ar astoto. Pēdējā bilde bija ar Georgiju Pujecu, jo tomēr viņš mums viss kārtīgi saturēja kopā visu to play-off laiku un rādīja priekšzīmi, kā vispār tam visam jānotiek. Par komandu kā tādu, par vīziju nākotnī, zinu, ka komandas galvenais atbalstītājs Nikolais Sirotkins hokejā cilvēks, es nezinu, cik gadu stāžu mums grūti būs saskaitīt. Vairākas paudzes tiešām. Bet tā atgriešanās hokejā, bija, protams, ka lielā sabiedrības daļā bija, vai tā būs tāda spēļmantiņa vai ilgtermiņa projekts, kas tas ir, ko tu jūti, kā tu tagad arī teici, ka bija grūti diezgan jau sakasīt budžetu šai sezonai. Ar šo situāciju pagaidām ar pandēmiju un grūti kaut ko spriest, kas būs nākotnē, ja? Tieši uz doto brīdi, bet mēs esam Latvijas čempioni, tātad nākamgad ir kontinentālais kauss, un es domāju, ka cilvēki izdarīs visu, lai tā komanda būtu, un lai mēs varētu turpināt savas gaitas, ja? Un kaut kur varbūt pacelties vēl kādu solīti augstāk. Un uz to visu arī ceram, ja? Redzēs, kā tas viss sanāks, uz doto brīdi nevar atbildēt šo jautājumu konkrēti. Pirms mēnesis bija jau piramīdas tādas iezīmes, ka gribētos visu to jaunatni apakšā ar sporta skolu. Mēs paši hokejisti visu laiku domājam par to, kad vajadzētu, tas būtu pareizi, ja? Un mēs arī gribētu kaut ko ieguldīt Latvijas hokejā ne tikai vienkārši ar savu spēlēšanu, bet lai arī
izaudzēt, varbūt to piramīdu uztaisīt, ja, ja būs iespējas. Vai arī nu, vismaz nodot kaut kādai jauniešu paaudzei kaut kādu to pieredzi, kas ir mums, ja, piemēram, lai viņi varētu vēl ar mums kopā uzspēlēt. Un mēs viņiem kaut ko pateikt priekšā un vispār parādīt, kā tas viss notiek. Zin, kā hokeja sabiedrībā tas viedoklis pajautā viņam, vai viņi būvēs halli. Ja viņi būvēs halli Olimps, tātad viņi būs spiest viņu apsaimniekot, mazās komandas būs vajadzīgas, un tātad tas būs ilgtermiņa projekts. Tā kā jānovēl, lai jums izdotas hallus būs. Paldies, jā, tas būtu diezgan labi īstenībā. Ja mēs pa jauniešiem runājam, tad International Hockey School, un tu tur darbojies kā treneris, iedod īstu raksturojumu, kas, kāpēc International, tu international ņem no Zviedrijas, Somijas arī jauniešus? Tur diezgan daudz bija jaunieši no Kazahstānas, Ukrainas, arī viens Slovāks bija, no Krievijas puišas piesaistīja, un tas pats princips, ka tā, tas hokeja centrs, tas ir vairāk tāds individuālās prasmes, ja, un pilnveidot. Un tā, bet ir arī divas hokeja komandas, kas piedalās viena jahla čempionātā, ja, un viena U17 grupā, kuras arī viena no viņām es palīdzu trenēt. Un jā, tas tā doma ir tāda, kad tas sponsors arī ir no Krievijas, ja, viņš dod to naudu, viņš to centru uzturēja un tad arī mēģināja sākt ar tām jauniešu komandām un arī to tā kā veidot kā piramīdu hokeju savu. Ja. Vairāk komerces projekts piedod vai augstas meistarības projekts? Grūti teikt, nu komerces vairāk es tā uzskatu, ja, jo. Saku, tagad atkal viss tas ir apstājies uz kaut kādu momentu ar to visu, kas notiek šobrīd, viss ir ciet un tās komandas, ko mēs trenējam, cik es to U17 trenēju pats, mēs tur svaigā gaisā vai arī atklātajā tajā hokeja ledus arēnā tajā Jūrmalā, ja mums tur kaut kāda treniņa notiek pēc iespējas, ko mēs tur varam izdarīt, tā mēs tos džekus vismaz uzturējām kaut kādā formā, lai viņiem būtu vismaz ledus pieejams. Kā tev labāk dēvēt? Mad Max vai Irsis? Daži te paši teikās iesaukas. Agrāk bija Irsis, tagad Mad Max jau paliek. Kur īsti varbūt stāstu par to? Tā pirmā ir mani iesauka, ko man deva vēl pirmajā profesionālajā komandā, kad es atbraucu Liepājas Metlurgā. Es biju ļoti, ļoti neliels, ja, bet uz ledus bija dusmīgs un varēja kaut kur arī iedzelt. Ja, un tad vecākie kolēģi man iedeva šo iesauku Irsis. Bet nu, Mad Max jau pārgāja ar kad es jau pats jau kļuvu tāds vairāk kā pieaugušāks, un tad es jau biju vairāk kā līderis. Un tas Mad Max, kad es uzkāpu laukumā, es vienmēr teicu, es vairāk nesmaidu, jā, varbūt es sadzīvēju var būt laipns un smaidīt daudz, jā, bet es uzkāpu uz laukumu, es esmu cits cilvēks, tas ir Mad Max. Mums ir vēl viens ļoti, ļoti nopietns jautājums no hokeja aprindām. Lūdzu video. Max, draudziņ, čau! Zinu, ka tur pa kausu jārunā, bet man vairāk pa vobleriem interesē, uz kuriem labāk šogad ņem laši. Alu laši. Jā, tā ir mana, hokejs ir mans darbs, jā, bet makšķerēšana tā ir mans, tas ir mans hobijs, tā ir mana sirdslieta. Un arī zem ledus makšķerēšana? Zem ledus, nē, uz virs ledus vairāk, jā. Bet jā, man patīk, tā ir mana atpūta. Ir tīpaši starp spēlēm vai arī starp sezonām, ja, kad tu atbrauc mājās, atgriezies, tev gribas pilnīgi sakārtot galvu, jo atlaist visu, kas tur bijis, varbūt negatīvais, atstāt pozitīvo. Un tajā makšķerēšanas laikā es var teikt, tā kā meditēju, ja es pats ar sevi daba un tev ir laiks padomāt par visu, kas ir noticis, tur apsvērt visu, ko tu esi izdarījis labi vai slikti un tad turpināt, piemēram, nākamo sezonu, ja, vai arī īstermiņā nākamo spēli, ko tu izdarīji savādāk un to visu tu pārdomāt tajā makšķerēšanas laikā, ja. Es nestaigāju vienkārši tulbi ar makšķeru nemētāju, domāju par kaut ko. Tas ļoti palīdz īstenībā man. Klau, nu tev ir raiba profesionālā hokejista biogrāfija, sākot no puikas gadiem Amerikā, Zviedrija, Šveice, Baltkrievija, Kazahstāna, pat Ukrainā tu piespēlē. Pasē pilns ar zīmogiem. Es nospēlēju divi pasaules čempionāti jau tādos kārtīgos brieduma gados, un tu esi droši vien viens no tiem spēlētājiem, par kuriem varat teikt, ka nu, droši vien šādu stāstu, nu tie, kas pa NHL maziet, tur sapņoja, ja, tie 5-gadīgie, nu droši vien vecāks stāsts, ka būs, nu tik būs. Bet skatoties uz tevi, skatos, ka viens dzīvelīgs un priecīgs cilvēks un gandrīts ar to, kam dzīvē viņš ir izgājis cauri un ko dara tagad. Ko tev hokejs ir devis? Hokejs ir devis man, principā hokejs tā ir man dzīve visai, ja? Teiksim tā, no bērnības jau. Katra vasara tika pavadīta nometnēs un tā tālāk, ja, un tas raksturs, kas ir parādījies ar katru gadu un tā mērķu sasniegšana, ja, disciplīna, darba ētika, tas viss ir hokejs, ja, tas viss vienā vārdā ir hokejs.
Un es uzskatu, ka man dzīve ir ļoti palīdzējis. Daudz, ko es izgājis caurkam, ja, un tas man tikai palīdzējis. Un es izbraukājis daudz valsts, ja, un es nospēlējis daudzās komandās, varbūt ne augstākā līmeņa, ja, bet tas dod man to pieredzi, ko es varu tagad sakārtot atkal savā galvā un nodot jauniešiem. Un izgājis cauri, ar visu spēlējot ar visādu tautiešu, ja, tur mentalitātēm dažādām, tur sākot no Krievijas, Amerikas, Zviedrijas, tur Ungārijas un tā tālāk, bet okay, nu, psihologs. Jā, es teiksim tā, tagad arī play-off laikā es daudz ko varēju tā kā pateikt priekšā jauniem spēlētājiem, jo es esmu bijis tik daudz visādās situācijās un ar tik daudz dažādiem hokejistiem. Jā, es varbūt neesmu vienā komandā spēlējis visu dzīvi, bet tas arī dod man to pieredzi, kad man tas varbūt skatu punkts, es varu pastīties no dažādām pozīcijām, un tas ir mans, man liekas, arī plus, ja. Un, protams, hokejs, nu, tas ir pirmkārt tā ir spēle un tā ir bauda, tas ir galvenais. Paldies! Paldies. Prieks redzēt cilvēku, kurš no dažādām situācijām, kas nebūtu dzīvē, viss nav nemaz tās vieglākās, paņem to labāko mācību, lai ne un iet uz priekšu. Paldies! Paldies.